Vergi lēni vilkās cisēs cita, un ik viens no viņiem nesa slīpētu akmeni. 4 rindas, katra 1,5 kilometra garumā, no akmeņu laustuvēm līdz pat vietai, kur sākās pilsētas ietokšņu būvniecība. Katra rinda tika apsargāta. Uz katru 10 vergu bija pa bruņotam sarkarēvim. Atstats no šī vergu ceļa 13 metru augstā, no slīpētiem akmeņiem veidotā kalna galā, sēdēja Krātījs, viens no virspriesteriem. Jau 4 mēnešus viņš klusēdams vēroja notiekošo. Neviens viņu netraucēja, neviens pat ar skatienu neuzdrošinājās pārtraukt viņa pārdomas. Gan vergi, gan uzraugi uztver šo mākslīgo kalnu ar troni virsotnē kā neatņemamu apkārtējās ainavas sastāvdaļu. Un cilvēkam, kas brīžiem te nekustīgs sēdēja savā tronī, te staigāja pa laukumu kalnu galā, neviens vairs uzmanību nepievērsa. Krātījs bija nospraudis sev mērķi pārveidot valsti uz gadu 1000, nostiprināt priesteru varu, pakļaujot viņiem zemes iedzīvotājus, padarīt tos visus, ieskaitot arī valstu valdniekus, par priesteru vergiem. Kādu dienu Krātījs nokāpa lejā, atstājis tronī savu dubultnieku. Priesteris pārģērbās, noņēma parūku, pavēlēja sardzes priekšniekam iekalt viņu važās kā visparastāko vergu un ierādīt vietu ierindā aiz jauna spēcīga verga vārdā Narts. Pētīdams vergas sejas, Krātījs pamanīja, ka šī jaunā cilvēka acu skatiens bija vērīgs un vērtējošs, nevis apkārt klīstošs vai atsvešināts un tukšs kā daudziem citiem. Nardas sejā bija manāms te saspringums, te pārdomas, te satraukums. Tātad viņš pērina kaut kādu plānu, saprata priesteris. Tomēr gribēja pārliecināties par savu novērojumu pareizību. 2 dienas stiepdams akmeņus, Krātījs neizlaida Nardu no acīm, sēdēja viņam blakus ēdienreizēs un gulēja līdzās uz nārām. 3. naktī, tiklīdz atskanēja komanda gulēt, Krātījs pagriezās pret jauno vergu un it kā ne pie viena tieši nevērsdamies, sāpju pilnā un izmisušā čukstā iejautājās, vai tiešām tas tā vilksies visu atlikušo mūžu. Priesteris redzēja, jaunā verga augums nodarbēja, un nacu mirklī viņš pagriezās ar sevi pret Krātīju. Jaunekļa acis mirdzēja, šo dzirkstelīti nespēja noslēpt pat barakas blāvais apgaismojums. Nē, ilgi tas vairs neturpināsies, man tūlīt būs gatavs plāns, arī tu vecais var tajā piedalīties, čukstēja jaunais vergs. Kāds plāns, vienaldzīgi nopūtās priesteris? Narts dedzīgi un pārliecinoši sāka skaidrot. Gan tu vecais, gan es, gan mēs visi drīz būsim brīvi ļaudis, nevis vergi. Tu tikai paskaiti, uz katriem 10 vergiem ir pa uzraugam. Arī 15 verdzenes, kas gatavo ēst un šuju apģērbu, apsargā viens sargs. Ja noteiktā stundā mēs visi metīsimies sardzē virsū, tad pieveiksim to. Tas nekas, ka uzraugi ir bruņoti, bet mūsu kājas un rokas savažotas lai. Mūs ir 10 pret 1 un arī važas var tikt izmantotas kā aizsargs pret šķēpu cirtieniem. Mēs atbruņosim sargus, sasiesim viņus un ieroči būs mūsu. Ak, puisis, atkal nopūtās Krātījs un vienaldzīgi noteica, tavs plāns nav pārdomāts. Apsardz gan var atbruņot, bet pavisam drīz pārvaldnieks atsūtīs citus, varbūt pat veselu armiju, un sacēlušos vergus nogalinās. Arī par to es esmu padomājis, vecais. Jāizvēlas laiks, kad armijas nebūs, un tāds laiks pienāks. Mēs visi redzam, ka armija tiek gatavot kargājienam. Pārtiks rezerves domāts 3 mēnešiem, kas jāpavada ceļā. Tātad pēc 3 mēnešiem armija nonāks galā un sāks uzbrukumu. Tās spēki gan kaujās tiks vājināti, tomēr tā uzvarēs saņemot gūstā jaunus vergus. Priekš viņiem jau tiek celtas barakas. Mums jāsāk atbruņot apsardzi, tik līdz mūsu armija iesaistīsies kaujā ar citu armiju. Ziņnešiem būs nepieciešams mēnesis, lai nogādātu vēsti, ka armijai nekavējoties jāatgriežas. Un novājinātajam karapulkam atpakaļ ceļš prasīs ne mazāk kā 3 mēnešus. Pa šiem 4 mēnešiem mēs varēsim sagatavoties, lai viņus pienācīgi sagaidītu. Mūs nebūs mazāk kā karēvi armijā. Sagūstītie vergi nostāsies mūsu pusē, kad sapratīs, kas noticis. Es visu esmu paredzējis, vecais. Jā, jaunekli, ar šī plāna un savu domu palīdzību tu spēj gan sargus atbruņot, gan armiju uzvarēt. Jau mundrāk atbildēja priesteris un piebilda. Bet saki, ko vergi tālāk iesāks un kas notiks ar pārvaldītājiem un sargiem un karēviem? Par to es esmu vien nedaudz domājis.
Pagaidām tikai viena doma nāk prātā. Visi, kas bija vergi, kļūs brīvi. Un visi, kas tagad brīvi, taps par vergiem. Nevisai pārliecinoši, kā skaļ domādams atteicis Nārds. Bet priesteri, saki man jaunekli, kam pēc uzvaras tu pieskaitīs priesterus, vergiem vai brīviem cilvēkiem? Priesterus arī par to es īpaši neesmu domājis, bet šobrīd lieku priekšā, lai priesteri arī turpmāk paliek tie, kas ir tagad. Viņus klausa gan vergi, gan valdnieki, un kaut gan lāgiem grūti izprotam, domāju, viņi nekaitīgi. Lai jau stāsta par dieviem, par savu dzīvi, mēs paši zināsim, kā labāk nodzīvot. Kā labāk, tas ir apsveicam, atbildēja priesteris, un izlikās, ka viņam nepārbarami nāk miegs. Bet to nakt krātīs negulēja. Viņš domāja. Protams, prātoja krātīs, visvienkāršāk būtu par sazvērestību paziņot pārvaldniekam, jauno vergu sagūstīt, acīm redzot, viņš ir galvenais iedvesmotais. Tikai tas jau problēmu neatrisinās. Vergi vienmēr sapņos par brīvību, parādīsies ar vien jauni un jauni vadoņi, tiks izstrādāti citi plāni, bet ja reiz tā, tad galvenie draudi valsts pastāvēšanai allaž nāks no iekšienes. Smagu uzdevumu bija uzņēmies krātīs, izstrādāt visas pasaules paverdzināšanas plānu. Viņš saprata, pielietojot tikai fizisku spēku šo mērķi nesasniegt. Nepieciešama psiholoģiska iedarbība gan uz katru cilvēku, gan uz tautām kopumā. Vajag transformēt ļaužu domu, iedvešot katram verdzība. Tā ir lielākā dāvana. Jāiedarbina pašattīstoša programma, kas veselas tautas dezorientēs gan laikā, gan telpā, gan priekšstatos, jeb jēdzienos. Bet pats būtiskākais aizvest maldu ceļos viņu pareizo īstenības uztveri. Krātī doma darbojās arvien ātrāk, viņš vairs nejuta savu ķermeni, smagās ķēdes uz rokām un kājām, un te lūk gluži kā zibens uzplaiksnīja darbības plāns, vēl neizstrādāts un pilnībā neizskaidrojams. Plāns savā nenovēršamībā jau bija sajūtams un varenībā satriecošs. Krātīs spēja izjūt sevi kā vienīgo pasaules valdnieku. Iekalts važās, priesteris gulēja uz nārām un tīksminājās pats par sevi. Rīt no rīta, kad visus dzīves darbā es padošu slepeno zīmi, sardzes priekšnieks pavēlēs izvest man no vergu ierindas un noņemt važas. Es līdz sīkumam izstrādāšu savu programmu, tad pateikšu vien dažus vārdus, un pasaule sāks mainīties. Neticami. Tikai nedaudz vārdi, un visa pasaule pakļausies manai domai. Dievs cilvēkam tik tiešām ir devis spēku, kam līdzīgi visumā nav. Šis spēks cilvēka doma, kas rada vārdus un maina vēstures gaitu. Redz, arī situācija veidojas veiksmīgi. Vergi sagatavojuši sacelšanās plānu. Tas ir racionāls un acīm redzot, tu vari arī novest pie īslaicīga viņiem labvēlīga rezultāta, bet es ar pavisam nedaudz frāzēm uz nākamajiem 1000 gadiem piespiedīšu būt par vergiem gan viņus, gan visus šodienas vergu pēctečus, kā arī valdnieki tiks paverdzināti. No rīta pēc krātīs signāla sardzes priekšnieks noņēma viņam važas. Un jau nākamajā dienā uz viņu novērošanas laukuma akmens kalngalā tika aicināti pārējie 5 priesteri un faraons. Sapulcējušos priekšā krātīs sāka runāt. To, ko jums tagad teikšu, neviens nedrīkst nedz pierakstīt, nedz kādam atstāstīt. Mūs neieslēdz sienas, un neviens, izņemot jūs, manus vārdus nedzirdēs. Esmu izdomājis paņēmienu, kā padarīt visus uz zemes dzīvojošos ļaudis par mūsu faraona vergiem. Izdarīt to ir neiespējami pat ar daudzskaitlīgu karapulku un pārgurušu karēju palīdzību. Taču es to spēšu ar dažiem teikumiem. Paies tikai pāris dienas pēc tam, kad būšu tos izrunājis, un jūs pārliecināsieties, ka pasaule sāk mainīties. Skatieties, tur lejā stiepjas garas, ķēdēs kaltu vergu rindas. Katrs no šiem vergiem nes pa vienam akmenim. Un apsargā viņus daudzi karēji. Jo vairāk vergu, jo labāk valstī. Tā mēs vienmēr esam domājuši. Taču jo vairāk vergu, jo vairāk jāsargās no iespējas, ka viņi kādreiz sacelsies. Mēs pastiprinām apsardzi, mēs esam spiesti savus vergus labi barot, citādi viņi nespēs strādāt smagu fizisku darbu, bet vienalga. Viņi ir slinki un gatavi dumpoties. Redziet, cik gausi tie vēl kājas, bet apslinkušie uzraugi ir necenšas pamudināt viņus ar pletnēm un nesit veselos un spēcīgos vergus.
taču viņi kustēsies daudz ātrāk, un sargi viņiem nebūs vajadzīgi. Arī tie kļūs par vergiem. Un to var panākt sekojoši, lai jau šodien pirms saulrieta ziņneši nolasa faraona pavēli, kurā būs teikts: sākot ar rītausmu, visiem vergiem tiek dāvāta pilnīga brīvība, bet par katru akmeni, kas tiks nogādāts jaunceļamajā pilsētā, katrs no jums brīviem cilvēkiem saņems vienu naudas gabalu. Tos varēs mainīt pret ēdienu, apģērbu, mājokli, pili pilsētā vai pat pret pašu pilsētu. Turpmāk jūs būsiet brīvi ļaudis. Līdz ko priesteri apjēdz krātī teikto, viens no viņiem pats vecākais bilda: tu krātī esi dēmons. Tevis izlolotais daudzas zemes tautas dēmonam pakļaus. Lai būtu dēmons, un lai tad manis iecerētais turpmāk arī par demokrātiju tiek saukts. Pavēle, ko saulrietā nolasīja vergiem, viņus pārsteidza. Satraukti daudz vergi naktī negulēja, apcerot jauno laimīgo dzīvi. Nākamajā rītā priesteri un faraons atkal uzkāpa kalnā. Aina, kas pavērās skatienām, pārspēja gaidīto. Tūkstoši bijušo vergu cits citas, sacensdamies stiept tos pašus akmeņus, ko agrāk. Sviedros mirgdami daudzi nes uzreiz pa 2 akmeņiem. Tie, kam bija tikai viens, skrēja saceldam putekļu mākoņus. Vairāki no uzraugiem arī nesa akmeņus. Ļaudis, uzskatot sevi par brīviem, no važām taču viņi bija atsvabināti. Tiecās saņemt iespējami vairāk karoto monētu, lai ar to palīdzību celtu savu jauno laimīgo dzīvi. Krātīs vēl vairākus mēnešus pavadīja savā skatu laukumā, apmierināti vērdamies lejā un redzēdams tur notiekošo, un izmaiņas bija neiedomājams. Daļa vergu apvienojās nelielās grupās, sameistaroja ratiņus un sviedriem līstot stūmtos, piekrāvuši līdz malām. Viņi daudz ko izgudros, gandarīts sprieda krātīs. Lūk, jau savstarpējus pakalpojumus ieviesuši, ūdens un ēdienu iznēsātājus. Daļa vergu maltīt ieturēja darbu nepārtraucot. Svarīgi bija katra minūte un terēt laiku, lai dotos paēst. Uz barakām bija žēl. Norēķināšanās ar ēdiena pienesējiem notika turpat uz vietas ar saņemtajām monētām. Paskati, arī dakteri uzradušies. Palīdzību cietušajiem sniedz tieši ceļā, nu jau par samaksu. Pat kustības regulētājs ieviesuši. Drīz iecels arī priekšniekus, tiesnešus. Lai jau darbojas. Viņi taču uzskata sev par brīviem, bet pašā būtībā taču nekas nav mainījies. Viņi joprojām nes akmeņus. Tā aizrit 1000 gadus, bet viņi tik skrien un nes smagos akmeņus, putekļus rīdam, sviedros mirgdam, un šodien jau viņu bērni turpina šo bezjēdzīgo skrējienu.